Tirvetes dabas parks šodien apmeklētājiem ir slēgts, bet darbinieki ķērušies pie sakopšanas darbiem. Dabas parka vilcieniņa vadītājs un kasieris stāsta, ka šodien vēl esot grūti atapties pēc negaidītās satikšanās ar dabas stihiju. Nu, es biju mežā ar vilcieniņu brauc tieši tur lejā Lutauša galdā. Un sāk kristot? Pa lielam neatceros. Bija šoks? Protams, negaidīt. Nu, sajūta briesmīga, ka tu vienkārši stāvi un skaties, un tu saproti, ka tu neko nevar izdarīt varenās dabas priekšā. Viss palika melns, tumšs, un sākās lietas, un vienkārši tā kā ziemā viss balts, tā kā tādā milzīgā putenī. Naktī putenis, un koki lūst, un lieli skaisti koki, tā kā tādas sērkociņi vienkārši gāžās. Nu, Ēks laimīgā kārtā palikušas neskarts, bet slaidās priedes vētras spiedienu nav izturējušas. Sakopt gan varot tikai pilnībā izpostīto tarzānu trasi un pagalmu, bet kas notiek meža teritorijā, vēl nevarot pat pateikt. Tā īsti mēs nevaram piekļūt visam klāt vēl šobrīd, jo visas takas ir pilnas ar kokiem. Un koki ir krituši pēc 10, 20, 30 metriem un šobrīd arī ir spēcīgs vējš. Ir ļoti bīstami būt mežā un uzturēties mežā, bet to, ko mēs redzējām, ir tas, kad skulptūras un ir vienkārši noklātas ar kokiem. Žodziņi ir cietuši, tiltiņi ir cietuši, mazie namiņi arī ir sagāsti kokos un nu, šobrīd ir jāatbrīvo viss no tā, kas ir sagāzies mežā. Es domāju, ka ainā neko nemainīsies, jo mēs esam pārdzīvojuši 2005. Gada vētru, ne? Kad kopējā, teiksim, parka teritorijā, arī kas ir uz pūteļu pusi, mēs paskaitījām apmēram 10 000 kubikmetri tika izgāsti un izvesti. Ja? Un tas apjoms varētu būt tū līdzīgs, bet mežs vienmēr jau būs. Motorzāģi rūkoņi šodien skan arī visos Tērvetes apkaimes pagastos. Kroņaucē vētra nopostījusi ne tikai kokus un siltumnīcas, bet arī pamatīgi sabojājusi jumtus trīs daudzstāvu mājām. Jā, mums jumtus vakar uzlikam plēvīt, bet nu, visa garu man pietrūk plēvu un vairs nekur nevar dabūt. Ā, plēvi ir deficīts? Jā. Veikales izpirkt un sārniecībai arī nav. Karē TV stāsts citas mājas iedzīvotāji, liels labums jau nesot arī no plēves, jo vējš to norauj un augšējā stāvā lietus tiekot arī istabās. Tomēr sāpīgākais jautājums – kā tikt pie jauna jumta? Mēs neesam prasījuši, jo mēs cīnījāmies ar plēves sagādāšanu, nodarbojāmies un dzīvojām pa bēniņiem, lai to plēvi uzliktu. Tā kā neesam. Bet bez palīdzības jūs paši māji varat tikt pie jauna jumta? Pie jauna jumta, protams, ka nē. Postaži paveras arī Ilonas Stangas dārzniecībā Penkuls pagastā. Visvairāk cietusi siltumnīca ar tomātiem. Ilona teica, ka plēve esot krājumā, bet šī sezona gan esot beigusies. Pārstrādē. Tur nav variants citur nekur. Vai ir aplēsta zaudējuma un ko ar to visu iesaukt? Ai. Zini, grūti šī momentā, par cik nakti nav īsti gulēti, jo man ir vēl dārziņi. Šitas man mazākais biedē, bet man vairāk ir tas, ka man kartupeļi visi stāv ūdenī, nodauzītiem lakstiem. Tur es nezinu, vai es par kaut ko es noņemšu, tas ir vēl jautājums. Viss peld, vienkārši peld. Sīpola lauks peld, viss zemē ir sasists. Milzu krusts sakapāti arī ķirbi un citi dārziņi. Un saimniecei joprojām ausīs skanot troksnes, pirms viss sezonā audzētais tika nopostīts. Vēl tagad tā skaņa ir ausīs, mēģināja filmēt, nesanāca, tā kā vilkubaras gaudot un ātumā. Tās emocijas, nu tādas, nu riebīgas, nu godavārds riebi, tad baisi. Un pēc tam, tā, kad tas viss pārgāja pāri, ka tās 3-4 stundas bija tas nāvis klusums, nu vēl riebīgāk. Nu godavārds riebīgas sajūta bija, bet pārējais viss, nu tagad ir tā, šodien cenšamies strādāt, ejam realitātē apakaļ un darbojamies. Nu nav jau varianta, nu nav varianta. Kā jau vakar ziņās stāstījām, līdzekļi, lai visiem cietušajiem palīdzētu pašvaldībai nesot. Vakar postījums apskatījies arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs, kurš telefonsarunā skaidroja, ka risinājums tikšot meklēts, bet kāda būs tā forma, vēl nesot zināms. Šovakar vētras izpostītījos Tērvetes ciemos soli ierasties arī prezidents. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.